Cilvēku lielā interese par siltumu enerģiju un apsaimniekošanu ir radījusi diskusijas, tāpēc nākamajā sižetā jūs varēsiet rast atbildes uz cilvēku neskaidrajiem jautājumiem. Talsnovada pašvaldības organizētajai diskusijai ar siltumenerģijas ražotājiem un apsaimniekotājiem savus jautājumus bija iesūtījuši vairāk nekā 50 cilvēku no dažādām Talsnovada vietām. Jautājumi bija par paaugstinātajiem apkuras rēķiniem par janvāru un dažādiem apsaimniekošanas darbiem. Lai uz tiem atbildētu, saruna notika vairāk stundu garumā. Tajā piedalījās Talsnovada pašvaldības pārstāvji, pašvaldības kapitāla daļu uzņēmums JA Tals un apsaimnieks valdes priekšsēdētājs Edgars Bērziņš un valdes loceklis Gatis Blum. Privāta uzņēmuma SIA Tals bioenerģija pārstāve Marita Florence un pieaicinātais speciālists Jānis Zomerfelds, kā arī privāta uzņēmuma SIA ADAX 2 valdes priekšsēdētājs Aivars Maķevits un enerģētiķis Attis Bērziņš. Es ļoti saprotu cilvēkus, kurus saņem piepieši ļoti augstu rēķinu, un viņi ir pilnīgi šokēti, vai tur viņi, un tai brīdī viņus neinteresē, kurā mēnesī, kad tika apstiprināts tarifs, kādu vēl nodokļu vai kādu citu maksājumu izmaiņas ir bijušas iepriekš. Viņus interesē, kā samaksāt šo rēķinu, un, protams, arī visas pārējās interpretācijas. Un, ja cilvēks kaut ko nesaprot, tad visvienkāršākā interpretācija ir kāds kaut ko dara nelikumīgu. Nu, lai tā nebūtu, arī mums ir skaidri jāpasaka, kas kādas lietas ir. Uzsākot diskusiju, uzņēmumu pārstāvi paskaidroja, ar ko nodarbojas un kāds ir viņu darbības lauks, jo nereti iedzīvotājiem ir neskaidrības, kas ko dara. SIA Talsu bioenerģija ir privāta uzņēmums, kas atbild par siltumenerģijas piegādi tieši Talsu pilsētā, no katlu mājas līdz mājas ievadskaitītājam. Par tālāk tā pārdali dzīvokļiem rūpējas namu apsaimniekotāji. Viens no tiem ir privāta uzņēmums SIA ADAX 2. Šīs uzņēmums darbojas gan namu apsaimniekošanā, gādājot par 28 daudzdzīvokļu mājām Talsnovadā, gan apkuras jomā. Izveidojot autonomās apkuras iekārtas SIA ADAX 2 siltumapgādi nodrošina Celtnieku ielā, Talsos, Mundikciemā, Stendē un Pastendē. Savukārt SIA Talsu namsaimnieks ir novada pašvaldībai piederošs uzņēmums, kas rūpējas par aptuveni 300 mājām, ražo siltumu 12 katlu mājās Talsnovadā, bet ne Talsu pilsētā. Četras katlu mājas tiek kurinātas ar šķeldu, bet pārējās ar malku. Kā informē Edgars Bērziņš, sezonā tiek saražots ap 18 000 MWh siltumenerģijas. Kā apstiprina visi diskusijas dalībnieki, šī gada janvārs ir bijis augstākais mēnesis pēdējo 8 gadu laikā. 13. Gada janvārī, kad bijis eiro 72, es te nevaru redzēt kaut kur tā, un tagad ir eiro 78. Tā kā tie rēķini jau tai ziemas mēnešos, kad ir kaut kāds augstums, ir līdzīgs. Vienīgi pēdējos gados ir bijis samērā silts, un cilvēki pierod, ka tas rēķins nav liels. Un tagad jau tu pierodi, ka viņš ir mazāks, un pēkšņi tu saņem adekvātu ārā gaisa temperatūrai, kā būtu, ja būtu sanās ziemas, tad, protams, visiem ir šoks skaitlis, kā izteiksmē, kā tas izskatās mums tie 5 gadu griezumā. Es nu neredzu nekādas lielas novirzes. Vai... Šis viens mēnesis bija augsts. Mums jāskatās kompleksi arī nākotnē, kad ziemas var būt arī bargas pie mums Latvijā. Un šeit jāskatās ir apusēji gan kā siltumražotājiem, apsaimniekotājiem un pretī attiecīgi šie īpašnieki iedzīvotāji. Jo siltums maksā dārgi, tā enerģija, tie resursi, tas ir to mums jādomā, kopā ar iedzīvotājiem, kā šo siltumu saglabāt, kā efektīvāk viņu izmantot. Iedzīvotājiem lielas šaubas ir radušās par to, kā notiek kurināmā iegādes procedūra un tā izmaksas. Kā apgalvo uzņēmumu pārstāvi, neusticībai nav pamata un kurināmā iegāde notiek atbilstoši vidējiem malkas un šķeldes izcenojumiem Latvijā. SIA Talsu bioenerģijas siltumu Talsu pilsētā nodrošina ar šķeldu, ko iepērk par aptuvini 10 eiro kubikmetrā. Visbiežāk tiek organizētas cenu aptaujas, jo nepieciešamais kurināmā daudzums nenosaka iepirkuma konkursa izsludināšanas prasību. Šajā sezonā šķeldu piegādā 3 uzņēmumi. Galvenie kritēriji ir kurināmā kvalitāte, piegādes un apmaksas nosacījumi. Pārmetums par kurināmā iegādi ir saņēmis SIA Talsu namsaimnieks, lai nerastos aizdomas par negodīgu rīcību, pirms nākošās apkuras sezonas tiks rīkots atklātais iepirkumu konkurss kurināmā iegādē nevis cenu aptauja kā līdz šim. Kāds bioenerģijai bijis kurināmais? Labs, slikts, daudz, maz, savs, slabš? Tev jau nekur neatspoguļās. Atspoguļās tikai mājā patērētā enerģija. Tā kā meklēt vainu kurināmajā, nu, tur galīgi nav pamats. Ja
mainās kaut kādi šie nosacījumi par 5%, vai nu šķeldē lētāka, vai malka, vai elektroenerģija paliek lētāka. Nu, tīri teorētiski, protams, tad šis tarifs ir jāpārskata. Tas ir sabiedrisko pakalpojumu, tā teikt, viens uz pilnas noteikumiem. Protams, mēs aktīvi skatāmies līdz, kāda ir šī situācija, un nepieļausim situāciju, kā bija agrāk, kad uzņēmums ir tuvu bankrotam, bet strādājam ar šo labo zemo tarifu, bet tā pašā laikā strādājam ar milzīgiem zaudējumiem. Tikko mēs esam taisa 5% kaut kur kaut kāds nobīdz aiziet, jaunā tarifa mašinērija aiziet uz priekšu. Tā kā tarifs ir apstiprināts un viņi nav mainās tikai tad, ja ir kā mainīties. Jā. Jo, ja mēs iepērkam kaut ko lētu un pārdodam pa zelta vērtību, tas automātiski tiek izkontrolēts. Siādaks 2 ir ierīkojis autonomās apkursas sistēmas, kurās tiek izmantotas granulas, ko iepērk par 130 līdz 150 eiro par tonnu. Tā kā ar sliktas kvalitātes granulām iekārtas nestrādā vai arī strādā ar problēmām, tad uzņēmums balansē pieņemamāko granulu kvalitāti ar izdevīgāko cenu. Uzņēmums jau vairākus gadus sadarbojas ar stabilu piegādātāju. Ir dažādi risinājumi, lai turpmāk iedzīvotājiem nenāktos maksāt tik daudz par apkuri. Siltumenerģijas patēriņi ietekmē gan ēkas tehniskais stāvoklis, gan cilvēku ikdienas paradumi. Jā, ir šis Eiropas naudas, ko reāli var paņemt, bet tā pašā laikā iedzīvotājiem ir jāsaprot, ka arī tas pasākums, lai tiktu un paņem šo Eiropas naudu, arī kaut ko maksā. Tāpēc ir jādomā par šo līdzfinansējumu, ko var nodrošināt attiecīgi māja, jo apsaimniekotāji šajā gadījumā jau ir kā vidutājs, kas palīdz šo projektu realizēt un nevis kā sponsors, kas attiecīgi visi izdara iedzīvotāji vietā. Uzliekot katram regulātoru, ka viņš var regulēt, cik grib temperatūru, un nodrošinot siltumu mezglā iespēju viņam saņemt šo siltumu tik, cik viņš grib. Vai esat nākuši ar šādiem piedāvājumiem piedzīvotājiem? Jā, mums ir pat ir īstenots projekts, kurš tas ir izdarīts, un uzlikt temperatūras mērītāji katrā dzīvoklī. Pateikt, ka ir vienai mājām? Ir divām mājām, bet vienai vēl nav nolasīšanas sistēma palaista. Bet ir tā, ka tajās mājās ir, var pateikt, ar garantiju, ka nevienā dzīvoklī nav mazāk par 21 grādu. Un kopīgais rēķins janvāra mēnesī, kad viss te cepās, ir 94 centi par kvadrātmetru. Cilvēkiem ir radies iespējas, ka viņiem nāks maksāt arī par parādniekiem, kā apgalvo uzņēmumu pārstāvi, tas nav iespējams. Ir siltums skaitītājs un ir mājas kvadratūra. Nu nevar tur pieskaitīt ne kaut kādas papildus maksas. Tas nav iespējams, tāpat par ūdeni. Korekcija vai siltuma zuduma tīklos, nu, viņi nekad nevar sekt kaut kāds parādnieks. Uzņēmumu cieši zaudējums, tā cieši zaudējums adaks, tā cieši bioenerģija, tā cieši namsaimnieks. Tas, kad ir nepārtraukti jācīnās ar nemaksātājiem, nu, tas metodas, nemaz nav tik daudz. Katrai komponente jābūt pretī pamatojumam. Ja mēs sniedzam jauno tarifu, šķeldā jāmaksāja tik, elektrība tik, nodokļi tādi, katlu nolietojums tāds, darba algas tāds. Punkts! Neko ielikt iekšā parādus no Pētera jūra vai valda nevar ielikt iekšā. Iedzīvotāji lielās atsaucības un ierobežotās vietas dēļ visas atbildes uz jautājumiem pašvaldības informatīvajā izdevumā Talsu novada ziņas netiks publicētas, bet to sūtītājiem tiks atbildēts e-pastos. Visas atbildes lasītājiem būs pieejamas Talsu novada pašvaldības mājaslapā www.talsi.lv. Savukārt Talsu novada domas priekšsēdētājs Aivars Lācarus uzsvēra, ka šī noteikti nebūs pēdējā saruna, kad tiks meklētas atbildes uz iedzīvotājiem svarīgiem jautājumiem. Baiba Demberga, Kriss Rudaks, Talsu televīzija.